Krievu valoda joprojām daudzās ārstniecības iestādēs ir ikdienas sastāvdaļa un attiecīgi arī šīs svešvalodas zināšanas ārstniecības personālam tiek uzskatītas par pašsaprotamām. Tā norāda jauno ārstu asociācija, kas uzsver, ka medicīnā ienāk jauna paaudze, kura nevēlas pakļauties nerakstītajai prasībai zināt krievu valodu. Tas nenozīmē, ka mēs esam pret krievalodīgajiem. Problēma, tas, ko mēs vēlamies akcentēt, ir to, ka arvien vairāk un vairāk jauno speciālisti neprot krievalodu, tādēļ viņus nedrīkst piespiest, tā kā tā nedrīkst būt papildu. Obligāta prasība. Jauno ārstu asociācija atzinīgi vērtē Saeimas nulli pieņemtos grozījumus pacientu tiesību likumā, kas vairāk attiecas uz pacientu un ārstniecības personu saziņu. Valodas jautājumam gan ir vēl viens aspekts – darba vide. Šajās dienās apkopotie rezultāti Jauno ārstu asociācijas veiktajai aptaujai par nozarē nodarbinātajiem izgaismo arī citus valodas barjeras aspektus, kas potenciāli var apdraudēt pacientu veselību. Aptaujā piedalījās 1218 ārstniecības personas. Vairākās ārstniecības iestādēs nodarbinātie norāda, ka maiņas nodošana, kad kolēģim nodot būtisku informāciju par pacientiem, nereti mēdz notikt krievu valodā. Aptaujā šajā ziņā bieži tiek pieminēta Austrumu slimnīca. Te daži no aptaujā minētajiem komentāriem. Rīta sapulce starp darbiniekiem notikusi krieviski, un nodaļas vadītājs pret to neiebilst. Kad saku, nesapratu teikto, ārsts pasmēs, mācies, bet neiztulko sapulcē teikto. Medpersonāls sāk vienkārši runāt ar mani krieviski, izstāstot situāciju, kāpēc es kā dežūrārsts tieku pasaukt uz konkrēto nodaļu. Ļoti daudz ārstniecības plānu un arī organizatoriskas lietas tiek apspriestas krievu valodā. Ārstu vidē tomēr nododot norādes ar mani runā latviski, bet rakus operāciju blokā ir māsas, kas nemāk vai principiāli nerunā latviešu valodā. Kolēģiem savā starpā runājot krievu valodā par pacientiem, nevaru piedalīties sarunā. Jaunie veselības aprūpes speciālisti atzīst, ka oficiālas sūdzības neraksta. Dažās slimnīcās ir ārkārtīgi augsta hierarhija un vadītāji, vidējie vadītāji ir krievalodīgi cilvēki, kuri notur sapulc krievalodā. Tātad, ja vadītājs pats potencē šo sistēmu, ka sapulc notiek krievalodā, un, ja teiksim, jaunais ārsts atzīst, ka viņš krieviski nesaprot, nekas īsti netiek mainīts, šim speciālistam arī nav kur vērsties. Un, teiksim, īpaši tiek izceltas Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas operāciju bloks, kur operācijās viss notiek krievalodā. Aptaujas rezultātus kopā ar komentāriem pārsūtījām divu lielāko Latvijas slimnīcu vadībai. Austrumu slimnīcas valdes loceklis Haralds Plaudis tuliņ norāda uz aptaujas sastādītāju kļūdām datu interpretācijā, kā arī uzsver, ka slimnīca nav saņēmusi nevienu sūdzību par valodas jautājumu. Protams, ka šie ir ārkārtīgi nopietni signāli, bet patreiz mūsu rokās, ja tā var teikt, ir vienas puses, informācija, jā, nopietna informācija, tur ir ļoti daudz ir emocionālas lietas, kā jūs noteikti arī lasījāt, bet es domāju, ka ir jābūt arī tās otras puses informācijai, un ir tāpēc, es jums vēlreiz saku, mums ir jāsēžās kopā pie galda rezidentiem un jāsaprot, nu, cik tad tā problēma ir dziļa. Stradiņa slimnīca atzīst, ka aptaujas rezultāti bijuši pārsteigums, jo sūdzību līdz šim nav bijis. Protams, tas ir satraucoši, vēl jau vairāk es gribu teikt, ka tas ir nepieļaujami. Un kolēģiem noteikti pirmām kārtām būtu jāvēršās pie mums, pie slimnīcas vadības administrācijas, ja šādas nianses un tendences parādās, lai mēs uzreiz to varam izrunāt katrā konkrētā kolektīvā un arī varbūt norādīt uz attiecīgi komunikācijas nepieciešamību valsts valodā. Veselības ministrs tikmēr akcentē, ka sekot līdzi tam, lai valodas likums darba vidē tiktu ievērots, ir slimnīcas administrācijas jautājums. Es aicinu vēlreiz arī caur Latvijas televīzijas un panorāmas tomēr administrācijas vadītāji vai arī slimnīcas vadītāji tomēr ņem vērā šī aptaujas un mēģina arī runāt iekšeni ar nodēlam. Veselības ministrs norāda, ka tuvākajā laikā ministrija vēlreiz sasauks visu slimnīcu vadību, lai aktualizētu valodas jautājumu. Zandozo Balodi, Māris Jurgensons un Kaspars Markus, Latvijas televīzija.